Re, viss ēters ir te! Gan skumji, gan iedvesmojoši un ar cerībām uz labāku nākotni ir cilvēku dzīves stāsti, kurus šogad aktualizē labdarības maratons dod 5. Par cieņu pilnu un iespējami patstāvīgu dzīvi cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Jau 4. Dienu radio DJ Magnus Seriņš, Elīna Baltskara un Linda Samsonova atrodas maratona epicentrā Stikla studijā Doma laukumā. Un tāpat labi pieslēdzamies arī mēs. Sveiki, kolēģi, jums visiem tur Doma laukumā. Kāds jums noskaņojums šajā tumšajā vakarā? Sveika, Anna! Labu vakar, Latvijas televīzijas pirmā kanāla skatītāji! Noskaņojums Stikla studijā optimistisks. Mēs ar lielu prieku atskaņojam dziesmas par ziedojumiem un esam nokļuvuši tajā maratona punktā, kurā esam tikuši pāri pusei. 50% no visa laika, kas mums bija jāpavada šeit, jau ir aiz muguras. Jūs varat to iedomāties? Tas ir neticam. Laiks skrien. Tas tiesa. Vakar mēs atvedījām spraigu nakti, kurai varēja sakot līdz arī Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Šodien mēs turpināsim. Pieslēgties var jau no 23.10. Bet, lai mēs turpinātu, mēs joprojām gaidām jūsu ziedojumus. Lai mums ir dziesmas, ko atskaņot, ziedot.lv ir tā vieta, kur jūs droši drīkstat doties, izvēlēties savu mīļāko vai kādu vienkārši īpašu dziesmu, skaņdarbu, un mēs to atskaņosim. Minimālais ziedojums ir 5 eiro. Un, protams, mēs gaidām ziedotājus arī šeit Doma laukumā un Circle K degvielas uzpildes stacijās. Bet tagad... Kā jau ierasts, 6. Vakarā mēs noskaidrojam, cik tad Latvijā un Latvijā šeit esam saziedojuši labdarības maratonā dot 5. Un laiks, Linda, tu zini, kas ir jādara. Līdz šim labdarības maratonā dot 5. Saziedoti? 101,000 un 178 eiro! Jā! Ļoti labi! Paldies ikvienam, kas ir jau ziedojis, kā jau minēju pirms mirkļa, mazliet mazākā puse atlikusi līdz maratona finišam, un mums kopā vēl ir ko izdarīt. Paldies! Magnusam, Elīnai un Lindai, lai turpinās gan ziedotāju aktivitāti, gan jūs pašu noskaņojums nerimst.